Šajā nedēļas nogalē Jelgavā notiek pirmais Baltijas mēroga profesionālās izglītības audzēkņu konkursa fināls, kurā labākie metālapstrādes un mašīnu būves tehniķi sacenšās, rādot savus mājasdarbus un apliecinot sevi profesionālajā jomā. Turpina Diana Āboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Ar sacensībām divu dienu garumā Zemgales reģiona kompetenču attīstības centrā svinīgi atklāts pirmais Baltijas profesionālās izglītības audzēkņu konkursa fināls metālapstrādes un mašīnu būves nozarē. Mūsu čaļi varēs, tā teikt, pacīnīties ar Lietuvas un Igaunijas kolēģiem. Tātad metinātāji metinās kaut kādu detaļu atbilstošu rasējumiem, mašīnu būves tehniķi. Tur būs vairāk ar mērījumiem darīšana. Sienas iestatītāji dabīgi, kad stādīs programmu, lai izgatavot kaut kādu produktu. Jauniešiem konkurss turpinājās ar savu mājasdarbu atrādīšanu. Piemēram, Valmieras tehnikuma puiši demonstrē uzbūvēto elektrobagiju. Elektrobagija iespējas, skatoties pretēji pret iekšzemes zinēju, ir ļoti, ļoti ātrs uzrāviens. Viņš pašlaik ir pirmais prototips. Skatīsimies, kas viņam ir labs, kas viņam slikts, kas varbūt jāpārveido, lai nākotnē izveidotu vēl konkurētspējīgāku šādu pašu veidu bagiju. Metināšanas disciplīnā mūsu komanda atrāda gaumīgu ugunskura vietu. Viņš ir uztaisīts divos slāņos. Viņai ir iestrādāti Latviju raksti, kas viņu padara arī unikālu. Un viņam ir augstāks malas nekā citiem ugunskura vietām. Līdz ar to arī degošs oglas vai kaut kas nevar izbirt ārpus ugunskura vietas. Metinātāji pieprasīti. Ar katru gadu varu teikt, ka alga pieaug arī. Iepriekšējā gadā mūsu skola pabeidza metinātāju divas meitenes, šogad jau ir piecas meitenes. Savukārt Rīgas tehniskā koledža demonstrē kādu testēšanas ierīci. Saplākšņu paraugu testēšanai, tad saspiešanai uz pussferisku deformāciju, tātad pārbaudot mehaniskas īpašības. Tā kā es domāju, komanda tika galā diezgan labi. Visu triju Baltijas valstu dalībnieki apliecināja savas zināšanas gan teorētiskajos, gan uz vietas praktiskajos uzdevumos. Nosakot labākos dalībniekus, šodien uzvaras Laurus Plūca un pirmās vietas dažādās disciplīnās ieguva katras valsts komanda. Latvija pirmo vietu guva mašīnu būves disciplīnā ar savu uzbūvēto bagiju. Diana Āboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.